baigi foršam DJ-am un viss notiks. Tā nenotiek. Tā ir absolūti romantizēšana un idealizēšana. Ir jābūt atvērtam pasaulē, draudzīgam cilvēkam un ir jābūt ārkārtīgi labam tajā, ko tu dari. Sportland Be First Podcast. Čau visiem, šis ir Sportland podcasts, uz kuru mēs aicinām interesantus viesus, runājam par dažādām tēmām un iedvesmojamies. Un šodien pie mums ciemos ir mūzikas producents, DJs, dziesmu autors un arī Universal Music Group Latvija A&R cilvēks, DJs Rūt. Čau, Rūdi! Labdien! Man uzreiz ir jautājums, kāda mūzika tu klausījies pa ceļam uz šajieni, kā muzikāls cilvēks? Vai neko neklausījos, nē. Es reti pēdējā laikā klausos, tāpēc, ka tad, kad tu ļoti daudz strādā ar mūziku, klusumam ir liela vērtība arī tavā dzīvē. Es tā piekrītu. Dažreiz, kad es arī daudz runāju ar cilvēkiem, man gribas arī atpūsties. Mēs šajos Sportland podcastos esam runājuši arī ar daudziem mūziķiem, gan par to, kā viņi raksta dziesmas, gan par koncertiem, bet par mūzikas producēšanu mēs vēl nekad neesam runājuši. Tāpēc man šķiet, ka mūsu Sportland podcast auditorijai būs ļoti interesanti uzzināt arī šīs muzikālās daļas aizkulises. Tā kā gatavojies, es tev spīdzināšu. Tātad, šobrīd tu esi DJs, mūzikas producents un dziesmu autors. Kādu gadu neesmu DJs? Labi, tu biji DJs. Tu biji neviens nav DJs šobrīd kādu gadu. Tu biji DJs? Tu esi nē, nu, joprojām proti to darīt, bet, nu, protams, Covida dēļ nav jau kur DJot mājās. Tikai. Bet fakts paliek fakts. Jā. Bet par ko tu gribēji kļūt bērnībā? Tādas agrākās atmiņas ir... Patiesībā divas, jā. Es gribēju kļūt vai nu par mūziķu vai par sacīkšu autobraucēju. Ar mašīnām tu jau tev patika bērnībā ātrums? Kas ir dīvaini, droši vien tā bija tāda romantizēšana, jo es skatījos bērnībā daudz Formulu 1 un rallijus arī. Starp citu arī riteņbraukšana, man riteņbraukšana no agras bērnības arī saistīja, bet tagad pieaugušā vecumā nav tā, ka ātrums aizrauj mani personīgi. Nē, tas nav kaut kas tāds, kas tur baigi patikt. Bērnībā vai patika ātrums? Droši vien kā arī nē. Man droši patika, kā tas viss izskatās, tā sajūta, formas tērpi. Bet es varu sadarēt, ka tavs mīļākais pirmās formulas pilots bija Schumachers? Nē, es biju tieši vienmēr pretējā nometnē. Kas bija tavs favorīts? Man patika Davids Hulkārts. Jā, viņi bija konkurenti. Jā, tā komanda, kas tā bija McLaren Mercedes laikam, kur brauca arī Kimi Raikkonens, ja es nemaldos. Tas tusiņš var cekot, man bija daudz tuvāks, jā. Šis jautājums izklausīsies banāls, bet tāpat laikā ļoti svarīgs, jo vienā dienā nekļūs ne par DJ'iem, ne mūzikas producentiem. Kā sākās tavs muzikālais ceļš, tavs mūzikas ceļš? 7 gadu vecumā mani aizsūtīja mūzikas skolā. Es nomācījos divās mūzikas skolās, kādus 6 gadus, manuprāt. Tad vienā brīdī pienāca tīņa gadi. Sāka vairāk interesēt sports un viss kaut kādas lietas, kas tīņiem vairāk patīk. Basketbolā patrenējos īsu brīdi. Un tad tieši jau ap 16 gadu vecumu tad sākām ar klases biedriem interesēties par elektronisko mūziku. Un tad sākām interesēties arī par DJingu, par mūzikas producēšanu uz datoriem. Un jā, tas tāds īsā versija. Vai tā ir taisnība, ka bērnībā tu esi dziedājis baznīcas korī un ka tevi, kad gribēji aizsūtīt uz Poliju, mācīties spēlēt ērģeles? Jā. Pirmā mūzikas skola, kurā es gāju, bija pie baznīcas. Nu, tā kā baznīcā iekšā Jēkaba katedrālē. Mana vecmāmiņa bija ļoti reliģioza, viņa nāk no Latgales. Un jā. Tā kā regulāri mēs gājām uz baznīcu, un es biju tāds kā muzikāls bērns. Tur arī apstākļu sakritība, jo mana mamma bija mana brāļa gaidībās, un ap
sanāk tā, ka tanī vasarā viņa nepaspēja mani iekārtot tipiskā mūzikas skolā. Un tas, kas bija atlicis, bija tāda kā eksperimentāla mūzikas skola baznīcā. Un jā, tad es tur sāku mācīties pie, ar citiem bērniem arī pie baznīcas sērģelnieka. Un kaut kādā ziņā tā dziedāšana svētdienās korī bija kaut kādā ziņā obligāta. Jā, un tie pirmie divi gadi mūzikas izglītībā man bija cieši saistīti ar baznīcu, jā. Kas nogāja greizi, ka tu neaizbrauci uz foliju? Nē, nu tas droši vien nebija tas ceļš, ko mani vecāki bija iztēlojušies. Nu, tas arī viss patiesībā. Jo man piedāvāja, jā, nu it kā piedāvāja nevis man, bet maniem vecākiem, manai mammai visdrīzāk. Un es to salīdzinoši nesen tikai uzzināju patiesībā, ka ir bijis tāds piedāvājums. Un, nē, un tad mani mamma izņēma no tās baznīcas mūzikas skolas, un tad es iestājos pirmajā bērnu mūzikas skolā. Un tad jau viss tā kā tipiskā bērnu mūzikas skolā gāja. Bet tu neesi domājis, kas būtu bijis, ja tomēr tevi aizsūtītu uz foliju un tu būtu slavens pasaules ērģelnieks? Nu, es domāju, tur būtu viss ļoti cieši saistīts tieši ar katoļu baznīcu un tām tradīcijām. Un es nezinu. Nu, droši vien dzīvēs sanāk tā, kā sanāk, un nav slikti. Kas tu esi pēc izglītības? Es studēju sabiedriskās attiecības Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības augstskolā. Tev ir bakalaurs? Nepabeigts. Nepabeigts. Jā. Vai tu zināji, ka Dīters Bolens no leģendārās grupas Modern Talking izmācījies par ekonomistu, bet strādāja par mūzikas producentu? Tavs kolēģis? Nē, nezināju. Jā, nu Dīters Bolens ir lielā autoritāte mūzikā. Dīdžejošana. Tu teici, ka tīņu gados jau parādījās interese, bet cik gados tas bija, kad tevi sāka vilināt DJ pultis, tās pogas, mūzikas miksēšana? Ja nemaldos, kaut kur ap 14 gadu vecumu tas varētu būt. Bet sanāk, ka tu esi iedvesmojies droši vien no kāda? Mm-hmm. No kādiem DJ-iem tu iedvesmojies? Manā tīņu gados vienīgais mūzikas kanāls, kas man bija pieejams, bija Viva 2 vācu kanāls. Un tas bija patiesībā arī forša dzīves sakritība, ka tas nebija tāds pilnīgs mainstreams. Tu rādīji arī populāro mūziku, bet tu ļoti daudz rādīji vācu hip-hopu un elektronisko mūziku arī. Un tur DJ sets rādīja naktīs arī. Nu, tādos vēlos vakaros. Un tas visvairāk mani uzrunāja, iedvesmoja. Pirmais, droši vien atkal tas, ko es redzēju ekrānā, bija vācu hip-hopa DJ. Tā bija pirmā tāda iedvesma, ka hei, es to gribētu darīt. Jo man arī no bērnības ir bijusi tāda kā vilkme uz mūziku un uz aparatūru. Man vienmēr, kad mēs gājām ciemos, vienmēr gribējās pasēdēt pie lenšu magnetofoniem, pie plašu atskaņotājiem. Jā, leģenda vēsta, ka es esot bijis tik vienkāršs bērns, ka uzliec plati, apsēdini, es varēju sēdēt, kaifot un pieaugušie varēju tusēt un vispār neuztraukties par mani. Bet tev bija arī kāda mīļākā bērnības plate? Es starp citu klausījos tos pašus Modern Talking. Bērnībā ABBA no latviešiem remiks ir iespiedies atmiņā. Jā, nu tas ir tādas agrīnie tādi favorīti. Pēc tam jau vēlāk, ap 11 gadu vecumu, ļoti daudz klausījos Queen. Tā ir tiešām grupa, kas tanī vecumā atstāja uz manu lielu nospiedumu. Jā. Nu visi, teiksim, tādi grandi Queen, The Beatles, arī ABBA. Tās bija tās pirmās grupas, ko es ļoti pariņķi vienkārši griezu. Jā. Man ir siltas atmiņas ar platēm, ja man bērnībā tētis lika pasakas. Mm-hmm. Un es klausījos, un viņš arī iet uz veikalu, un tad es klausījos pasakas, un man likās, wow, cik forši kaut kāda plate griežas, man vēl pasakas stāsta. Tā kā, jā, platēs ir savs šarms. Nu, jā, parādi bērnam kaut ko tādu, un tur ir kaut kāda, nu, gravitācijas spēks kaut kāds ir uz to. Jā. Es tieši nesen arī skatījos, kas tur tētim skapī. Tur, kur grāmatas izkākos, es arī atradu pāris plates, un tieši bija Queen Bohemian Rhapsody. Likās, wow, cik feini!
Tu ieminējies par aparatūru. Klau, cik maksā vispār tā DJ aparatūra? Nu, mūsdienās tu vari DJ-ot ļoti dažādos veidos. Klasiski ir izdalīti trīs veidi, vai nu tu esi pilnībā digitāls, tas ir tātad dators un tā saucamais kontrolieris, ko tu vienkārši pieslēdz. Tad tev var būt mūsdienās vairs kompaktdiski nav aktuāli, bet ierīces, kuras mūsdienās ir attīstījušās no CD atskaņotājiem, Pioneer, piemēram, firmai ir vispopulārākais tas produkts CDJ, tātad disku DJ. Mūsdienās, protams, tu vienkārši arī tur iespēraud flash atmiņu un aiziet, un no vinilu platēm. Un arī mūsdienās tas ir viss, principā, digitalizējies, bet tāds kā jāoperē tev būtu ar tām trim lietām. Vislētākais būtu, jā, ja tev ir pašam savs dators, nopirkt kādu kontrolieri, DJ, softu, ja programmatūru, atlasīt kādu biblioteku, fonoteku un mācīties ar to darīt. Nu, tas tā kā, tur droši vien baidos samelot. Nu, sākot no 200 eiro kaut kādu sakarīgu kontrolieru var nopirkt. Ja tu gribēsi nopietnāk mācīties scratchot, tad jau plašu atskaņotāju vai to imitācijas plus mikseru pultis, tur jau varētu 4 ciparu skaitļi aiziet, jā. Bet amatieriem jārēķinās ar 200 eiro sākumā, jā? Nu, ja tu gribi vienkārši saprast, kā iepazīt. Tas ir iepazīt, jā, kā, ko vispār nozīmē DJ-ot un jā. A, kur tu mācījies DJ-ot? Pašmācības ceļā. Pašmācības ceļā. Tajos laikos jau bija YouTube, kur nē, tu varēji pastīties vai kā? Nu, tie ir 90. Gadu beigas tās ir. Iedomājies, internets mums bija ar iezivanu pieeju. Bija tādi laiki. Un, jā, nu, ļoti, mēs vienkārši ļoti ilgu laiku ar klases biedru tam veltījām. Mēs skatījāmies ekrānā, ko tur tie džeki dara. Sapratām, ka mums vajag divus plašu atskaņotājus. Pa vidu vajag kaut kādu to ierīci, ko sākumā nesapratām, kas tas ir. Beigās sapratām, ka tā ir mikserpults. Tad izrādās manam klases biedram Igoram, tētim bija ļoti tāda primitīva firmas Gemini pults, kur bija principā skaļums katram kanālam un viss. Sveiciens Igor tētim! Paldies Igor tētim, jā. Un tad man mājās bija viens plašs atskaņotājs Ārija. Un tad mēs, manuprāt, gājām uz leģendāro tirgu Latgalīte, nopirkām vēl vienu plašu atskaņotāju, jo DJ-iem svarīgi ir plašu atskaņotāju, kuriem tu vari regulēt ātrumu. Jo tad tu vari izvēlēties dziesmas, kuras varbūt ne obligāti ir abas vienā ātrumā, ja tempā, un tad ar tiem ātrumiem tās salāgot. To termini sauc par beat matching. Beat matching. Un savulaik, tad, kad nebija viss ļoti digitalizēts, tā bija tā pirmā prasme, kura tev vajadzēja, ko tev vajadzēja iemācīties uz dzirdi, salāgot ātrumus. Un tādi tehniskākie, prasmīgākie DJ bija ļoti, jā, tāda liela šī, kā lai pasaka, elementu meisteri, jā. Tu atceries tev brīdi, kad jums jau sāka sanākt? Jā. Kāds bija sajūts? Wow, es esmu ģēnijs! Tas ir? Nu, tāpēc, ka tu ilgu laiku kaut ko ņemies, tev nav neviens, kurš māca, tev nav kur īsti smelties zināšanas, viss notiek intuitīvi, pēc tāda angliski jāsaka trial and error principa. Un tad un vienā brīdī vienkārši sāk sanākt. Un tad jau ambīcijas gaisā, viss mēs gribam klubos pasākumos spēlēt. Atceries savu pirmo uzstāšanos klubā? Jā, atceros. Tas bija Vecrīgā, tas vēl tolaik bija džēza klubs Dizzy. Bet tad viņi it kā tas džēza klubs gāja uz norietu, un tad tanī vietā sākās elektroniskās mūzikas klubs Dizzy House, kur es to pirmo pieredzi arī uzkrāju. Kāds bija atsauksmes no publikas? Pirmajā pasākumā? Pirmajā pasākumā. Nu tur jau bija ģimenes un draugi pārsvarā. Okay. Tikai gribēju redzēt, vai mēs tur puikas uz skatuves klubā beidzot. Labi. Igor tētis skatījās un lepojās. Igor tētis nebija, manuprāt, Igor mamma bija. Točni. Bet labi, kāda tava uzstāšanās, kur DJ
uzstāšanās, kur jau bija auditorija, ne radi, ne draugi. Kāds bija atsāks? Privātā ballītē tas bija vienā pirtī, kur es pirmo reizi dabūju paspēlēt. Tolaik bija liels sapnis firmas tehnikas plaša atskaņotāja. Tie tobrīd skaitījās labākie. Un tad citam DJ-am, ar ko mēs sadraudzējāmies tajā laikā, DJ Skrij, kurš šobrīd arī joprojām aktīvi darbojas, viņam bija šie atskaņotāji. Un mēs dabūjām spēlēt. Un, es nezinu, kādas bija atsauksmes, jo uztraukums bija lielāks. Tā kā neatceries, vai es tur samiksēšu visu labi, bet tās pirmās atmiņas ir ļoti pozitīvas. Nu, tāds īsts gandarījums, kaifs īsts, jā, ka to var paspēlēt. Jā, forši bija. Runājot par uztraukumu, mūziķi un aktieri, arī citas profesijas, mākslinieki vienmēr uztraucās pirms uzstāšanās, bet kad viņi uznāk uz skatuves, nu, tad tas... tas uztraukums norimst. Kā ir ar DJ-iem, kad tu jau esi nospēlējis tur, nu nezinu, 100 setes pieņemsim? Vai tev katru reizi arī ir uztraukums, pirms tu kāp uz skatuves? Nē, tev nav uztraukums. Sen nav bijis, nē. Tev ir, tūlīt izbaudīšu atmosfēru, uzspēlēšu. Nē, nu, es drīzāk jūtos tā, ka man ir kaut kāds pienākums pret auditoriju. Nu, lai viņi jūtas labi? Jā. Nē, uztraukums sen vairs nav. Nu, es tomēr... Sanāk, ka es DJ-oju vairāk nekā pusi savas dzīves, līdz ar to, nu, par ko tur uztraukties. Tas ir tāds kā kaifs, vai ne? Nu, dažreiz arī kā pienākums var būt, ja tev ir garas stundas klubā jāspēlē. Bet festivālos vai pasākumos, jā, tas vienmēr ir absolūti izbaudāms process. Un kādas sajūtas tev pārņem, tad, kad tev ir uzstāšanās, tu pienāc pie pults? Un tu saproti, tu līd, es sākšu miksēt, tu līd būs ballīte. Nu, forši. Tas jau, nu, jebkurš cilvēks, kurš ir uz skatuves, jau gaida tieši to enerģijas apmaiņu. Un, nu, feini, vienmēr ir baigi labi. Kā jūs DJ-i izdomājat, kādas dziesmas jūs miksēsiet kopā? Pēc kādiem kritērijiem jūs vadāties? Tas ir, mani mīļākā dziesma ir šī, miksēšu šo un šito, vai arī jūs balstāties uz to, kas ir modē, ko tagad cilvēki klausās? Tas ir, katram pirmkārt ir sava pieeja, un es esmu no tiem, kas pirmkārt spēlēs muziku, kas man patīk. Pirmkārt, es nespēlēšu kaut ko, tikai, lai izklaidētu publiku. Līdz ar to man patīk savienot tādas lietas, ka tu vari spēlēt hitus, kas tev patīk, varbūt remiksus, bet tāpat brīdī arī iespējams pārsteigt publiku ar kaut kādu muziku, iespējams viņi nebūs dzirdējuši. Un tas ir arī izaicinājums, un tur varbūt ir tas kaut kāds adrenalīns arī. Tani, nu, ka tu arī ar kaut kādu nepareizu dziesmas izvēli vari atbrīvot deju grīdu. Bet jā. Vai tad ir nākamo izlabot situāciju? Nu, tas var nebūt arī tik vienkārši. Ja tu aizbiedēji publiku, tad dabūt atpakaļ, tad varētu būt daudz sarežģītāk. Kādus DJs tu klausies šobrīd? Kas ir pēdējais? Kaut kā pēdējā laikā es tagad, ja mēs runājam par DJ setiem, ansambļa Daft Punk izjukšana man uzsita par nostalģiskām stīgām. Es paklausījos viņu... DJ setus no 90. Gadu beigām, tāpat abiem diviem Daft Punk dalībniekiem bija savas mazās underground ierakstu kompānijas, un viens mūsdien ļoti slavens DJs Boys Noise bija savulaik uztaisījis miksu no viņu abu šiem te solo projektiem, un arī pakavējos tādās atmiņās. Bet no tādiem aktuālajiem DJ-iem, kas man pēdējā laikā visvairāk ir paticis, gan kā viņi spēlē DJ setus, gan arī kādu mūziku viņi rada, tas varētu būt ir tāds vācu Jack's Purple Disco Machine. Jā, tas atbildot uz tevi jautājumu. Ok. Vai tev ir kāds savs mīļākais DJ sets, kuru tu uzliec, tad, kad tev ir vai nu superīgs garastāvoklis, vai arī tāds padraņķīgs, kas uzlabo tev garastāvokli? Klausies savus setus? Savus, jā. Teiksim, man bija, es pirms pāris gadiem laikam spēlēju,
Kur tas bija, kur es spēlēju? Madonas pilsētas svētkos, ja starp citu, es aizvakar doskatījos, noklausījos, izbaudīju, tā tas ir jāsauc, tavu tieši setu Madonā. Jā. Un tas kaut kā man labi sanāca. Un tad, kad es atceros, es vienu brīdi biju aizrāvies ar garo distanču skriešanu tā nopietnāk, un tad vienās sacensībās es to uzliku austiņās, lai mani pašu kaut kā uzrautu, jā. Jā. Bet tā, pēdējā laikā es tāds, nav tā, ka DJ sets būtu kaut kas, ko es tā ikdienā klausītos. Es dažreiz paklausos raidījumus, kas ir Annie Mac, BBC. Jā, bet pārsvarā jau tā klausīšanās, kad es gribu kaut ko klausīties, saistās ar Spotify. Meklēju vienkārši dziesmas jaunu mūziku. Vai arī tieši atgriežos pie kaut kādām playlistēm, kas man vienkārši iedvesmo vai liek justies labi. Jā. Jā, kāds ir tavs attiecības ar citiem Latvijas DJ-iem? Jūs esat kā tādi komuni vai tomēr konkurenti? Nu, ar tiem, kas ir mūsu viena paudze, tā varētu teikt, ir ļoti labas attiecības. Jā, es baigo konkurenci pats neizjūtu, ne. Man ir foršas attiecības. Es varbūt jaunos džekus mazāk pazīstu, bet tie, kas ir bijuši tādi, nu, kur mēs esam tikušies festivālos vai pasākumos, visi ir ļoti, ļoti draudzīgi. Nav nekas tāds. Ne. Jūs savā starpā apspriežat, o, šis tev labs sets sanāca, bet vai arī, nu, šeit man šķiet tev vajadzēja bišķi tā vai šitā dalāties padomos, ieteikumos vai nē? Nu, visi, kas ir mūsu lokā, tiksim tā, nu, nelažo, nu, vienmēr ir tu drīzāk komplimentējis un tā kā tev nevajadzēja šito spēlēt. Neviens tā nekad nerunā, nē. Viss ir, nu, jā, it īpaši, ja tu satiecies festivālos, tad viens otru atbalsta. Mm-hmm. Dažreiz paprasa, kas tas bija pa gabalu, kad nav spēlējis. Jā. Es drīkšu šito nofočēt. Nu, tad, nē, mums ļoti draudzīgas attiecības ar visiem. Jā. Tas ir forši, to es saprotu. Klau, nu mēs esam pietuvojušies tēmai, kura mani ļoti, ļoti interesē. Kas ir mūzikas producēšana? Skaidra lieta, mūziķi dzied, raksta dziesmas, uztājas koncertos, bet ko dara mūzikas producents? Tu taisi aranžijas, tu raksti arī tekstu, varbūt es nezinu, kas tas ir, ko tu dari? Liec bītas kopā. Tu jau atbildēji. Tiecas, es uzminēju. Nē, nu, mūzikas producents ir studijas producents, teiksim tā. Nu, arī no tā vārda var atvasināt. Tas ir tas, kas ideju padarīs par produktu. Nu, mūziķiem, dziesmu autoriem varbūt nevienmēr ir iemaņas aranžēt dziesmu. Nu, runājot tādos klasiskos terminos, jā, tā ir aranžēšana dziesmas. Skaņas, skaņu, tembru, izvēle. Tev varbūt visdažādākās, vai tu gribi klasiskas klavieres, tu gribi elektriskās klavieres, tu gribi elektrisko ģitāru, akustisko ģitāru, kādas bungas, kāds temps. Un ja dziesma nav, teiksim, sakomponēta līdz galam, tad tu arī nāc klajā ar kaut kādiem radošiem ieteikumiem. Un mūsdienās studijas producentiem pārsvarā ir arī jāveic arī skaņas apstrādi. Tātad tu pats ieraksti dzīvo mūziķu izpildījumu, arī vokālu, pēc tam to lietas kopā, apstrādā skaņu. Nu, teiksim, jā, no tu esi tas cilvēks, kas no idejas realizē to par gatavu skaņdarbu. Piemēram, es gribu ierakstīt dziesmu. Man ir teksts, es atnāku pie tevis, saku, Klau, vari man palīdzēt. Bet es gribu šit tāds klavieres, šit tāds bungs, te to un šito. Vai arī tu saki, nē, es zinu, kā ir jādara, darīsim tā. Nu, nē, nu, pirmkārt, māksliniekam jau jānāk ar kaut kādu vīziju, tas ir labi. Sliktāk ir, ja nav. Bet ir mākslinieki, ar kuriem es sastrādājos ikdienā, jau ir tādi, kas nu, teiksim, man uzticis. Nu, man atsūta parasti pirmās skices klaviera akordi un melodija. Un tad es saku, nu, nezinu, es šo dzirdu tādā virzienā, paklausies manu skici.
pasaka, jā, super, turpinām attīstīt, vai pasaka, nē, šitais kaut kā neiet mums un uztaisām kaut ko citu. Varbūt atsūta tā saucamo referenci, paraugu no kādas citas dziesmas. Un tad mēs mēģinām uztaustīt, kā tā dziesma varētu iegūt savu tādu visu foršāko formu. Tev ir viegli sadarboties ar mūziķiem? Jā. Nu, ar tiem, kuriem grūti, droši vien sadarbība neturpinās. Nu, kas ir loģiski? Jā, nu, tomēr tas ir arī cilvēcisks process. Nu, kad cilvēks strādā pie mūzikas, tas ir radošs process, visi ir arī mazliet tādi, kā man patīk teikt, paaugstinātas jūtības stāvoklī. Tā ir smalka lieta. Un, kad tu strādā pie tādām smalkām lietām, tas psiholoģiskais un cilvēciskais aspekts ir ļoti svarīgi. Ja tev nav, angliski runājot, vibes, nu tad tā ir tāda mocīšanās. Nu, mocoties, vai tev kaut kāds labs produkts vai dziesma vai kāds mākslas darbs var iznākt ārā, droši vien, ka nē. Kad tu saproti, ka dziesma ir pilnībā gatava neko pielikt, neko atņemt? Nē, nu tā nekad nav. Tā ir utopija. Neviens mākslas darbs idejas, ka nekad nav pabeigts. Pat, ja ir visi jau dziesma iznākusi tik un tā, tāpēc jau klausies, nu nē, šeit varēja šī to pielikt klāt. Jā, kaut kādu brīdi tā ir, un pēc tam tu samierinies. Un tad uz nākamajām dziesmām tu jau domā, ok, tagad es pielikšu to vai šito. Nē, tas ir nebeidzams stāsts. Wow. Nē, tas ir nebeidzams stāsts, jā. Protams, tu kaut kādā brīdī jūti, ka, hei, šis izklausās pēc pabeigtas dziesmas. Jā. Bet tā kaut kāda vēlme kaut ko uzlabot. Un ļoti daudz ir memes par šo tematu, it īpaši skaņu inženieriem, kur ir skaņu inženieris studijā pie pults, un tur ir tāds skelets, un paraksts ir, ka the mix is almost done. Nu, un tā ir ironija, protams, par mūsu arodu. Un kam pieder pēdējais vārds par to, ka dziesma ir gatava? Šo mēs laižam dzīvē. Māksliniekam. Mm-hmm. Nu, galā mākslinieks jau liek savu vārdu, zem tā, ne jau DJs Ruts, tagad startēs ar dziesmu, nezinu, pa ceļam vai dejot trakāk, nu, tie tomēr ir, nezinu, Dons vai Astronauta, tā ir viņu dziesma. Viņiem jau ir jālaiž tā pasaulē. Tu uzrunā mūziķis vai mūziķi uzrunā tevi? Piemēram, ja tu jūti, es varētu sanākt labs kopdarbs ar šo grupu. Vienu reizi esmu tikai uzrunājis, un tur izvērtās tāda sarežģīta nākotnē pārsvarā, tālākam bija zīme, bet pārsvarā pie manis nāk cilvēki, jā. Nu, tā kā 99% gadījumi, jā. Cik bieži tevi uzrunā mūziķi? Salīdzinoši bieži. Tev vienmēr ir ko darīt? Jā. Jo tas taču ir, bet tur ir tik daudz laika un enerģijas jāiegulda tajā. Tas ir... Diemžēl sanāk daudziem atteikt. Wow! Jā. Nu, tā ir. Tā, nu, ko tur daudz piebilst, tā ir, jā. Nu, galvenais, ka ir darbiņš. Un tev patīk to darīt. Jā, protams. Tā, es zinu, ka tu kā producents esi braucis uz daudziem starptautiskiem dziesmu rakstīšanas nometnēm. Arī Latvijā tu esi piedalījies. Pastāsti lūdzu, kas tās ir par nometnēm. Kā tur tiek cilvēki sadalīti grupās. Viens raksta tekstu, otrs taisa mūziku, viens to miksē kopā. Kā tas viss notiek? Jā, tipiska dziesmu rakstīšanas nometne, jāsaprot, ir arī, ka tā ir domāta tomēr žanram popmūzika. Jo es nezinu, vai tu citos žanros, tagad pamurgošu džezā, vai tu varētu uztaisīt nometni, piemēram. Tur ir ļoti skaidri sadalītas lomas. Ir parasti trīs cilvēki komandā. Dažreiz varbūt divi, četri vai pieci, bet tas optimālais ir trīs. Viens tev tātad ir producents, jeb tas džeks vai meitene, kas sēž pie kompja. Tad viens ir izpildītājs, jeb mākslinieks. Un trešais ir tā saucamais toplaineris, jeb cilvēks, kura primārais uzdevums un talants ir komponēt melodijas un rakstīt tekstu. Bet, protams, tas process notiek parasti visiem kopā. Nav tā, ka viens tagad... Tu man tad tagad nejaucies tekstā, sēdi pie sava bīta
Un māksliniekam vispār pasaka, tu sēdi un gaidi, kad mēs kaut ko uztaisīsim. Nē, nē, nu tā parasti ir forša tāda komandas kopdarbs. Jā, forša pieredze, ļoti daudz esmu jauns draugs iemantojis caur šīm nometnēm. Jā, kāda bija tava loma šajās nometnēs? Par ko producents. Tu producēši? Jā, jā. Kur tās dziesmas nonāk pēc tam, kad tās tiek radītas nometnē? Manā cietajā diskā. Un, ja paveicis, tad tiek izdotas. Vai arī stāv un gaida savu mirkli, kad tās tiks realizētas. Tu jūti sevi vislabāk dīdžejošanā vai mūzikas producēšanā? Abos. Nu, producēšanā ir daudz radošāks darbs. Dīdžejings arī ir radošs, bet nu, producēšana ir tāds, ka tu tomēr rādi kaut ko absolūti jaunu nu, no zila gaisa. Dīdžejsets ir tomēr tu ņem un gatavo, tu domā kombinācijas dziesmā un kā tu to izdarīsi un kā tas kā tu iepriecināsi savu auditoriju. Protams, arī rakstot popdziesmas, tu līdzīgi tā domā, tā ir, tas ir tāds veselīgs balanss, manuprāt, starp to, kā tu vari iepriecināt vai pārsteigt klausītājs, bet tai pašā brīdī nodarboties ar jaunredi. Tas tāds interesants balanss ir popmūzikā. Un vispār, nu, kaut kādā ritmiskajā mūzikā. Jo ir, eksistē arī mūzikas formas, kuru uzdevums ir tikai tiksim, paplašināt robežas kā mākslas formai, mūzikai kā tādai. Un to dara citi cilvēki. Jā, es neesmu, tiksim, tajā komandā. Es droši vien neesmu arī tik spēcīgs mūziķis nu, no teorētiskā viedokļa, lai varētu tagad izdomāt mikrotonālus skaindarbus un tādas lietas. Bet tas ir ļoti interesanti un tie ir tie savukārt mākslinieki, kas tiešām dzen uz priekšu mūziku kā mākslas formu. Jā. Jūties laimīgs abās šajās notikošanās. Jā, man ir viss labi. Nejūtos nelaimīgs katrā ziņā. Un dažreiz varbūt, kad spiež termiņš un ir obligāti jāpabeidz kaut kāda dziesma, tad tu sēdi naktī līdz vēlai naktī studijā, nezinu, cik jau kafijā, un tad ir tas, bet, nu, tas gandarījums pēc tam dziesmē iznākot ir tas, kas kompensē droši vien tas īslaicīgos pārdzīvojumus un diskomfortu. Nu, ko tagad parunāsim par tavu mīļāko tēmu Supernovu. Tu 4 gadus esi bijis Supernovas žūrijas loceklis. Kāpēc tu aizgāji? Mani uzaicināja Ilze Jansone, kas bija Supernovas producente. Viņa tolaik bija, manuprāt, arī Dona menedžere. Un es ar Donu biju jau sācis aktīvu sadarbību. Mēs strādājām pie viņa dziesmām. Un droši vien viņai gribējās, un arī Latvijas televīzijai gribējās šādu te lomu, ko es varētu ieņemt, kas varbūt uz to brīdi nebija tik plašai sabiedrībai pazīstama seja, bet ar pieredzi un zināšanām tieši mūzikas producēšanā un vispār ar tādu mūsdienīgu skatījumu uz popmūziku. Nu, tu jau saproti, ka tu neatstāji vienaldzīgu nevienu, ne skatītājus, ne pašas mūziķus ar saviem taisnīgajiem komentāriem. Vai, cerams. Vai kāds no mūziķiem bija arī apvainojies uz tevi par šiem komentāriem? Vai kāds bija? Es nezinu, ja godīgi. Nu, varbūt bija, bet nekad to bet arī tev nepateicu. Bet ne. Bet es pat īsti nezinu, par ko apvainoties, ja mēs tā ļoti godīgi runājam, tāpēc, ka tajā laikā es arī strādāju radio, un man bija svarīga arī pašanalīze, kā es runāju, kā es vispār uzvedos publiski un televīzijas ekrānā, un es vienmēr visus raidījumus pēc tam skatījos un analizēju sevi, un vai es pateicu. Un pēc tam arī ekrānā, piemēram, tās performances daudz labāk dzirdēt. Pirms tam bija arī tā sistēma, ka tev bija ceturdaļa fināli, pusfināli un tad fināls, un bieži tu dziesmas dzirdēji 3 reizes, piemēram, fināli ieskaitot. Un tad arī bija labāk dzirdēt, tu varēji atkal labāk sagatavoties nākamajiem raidījumiem un arī paklausīties, ko tu pats runāji. Un es nekad īsti neatradu, jā, iespējams, mediji mani kaut kā izvēlējās piešķirt man šo tēlu. Tagad mums būs skarbais Supernovas DJs, un tad es paklausījos. Manuprāt, nekā tur tāda nebija. Es vienkārši
runāju tādā, kā lai pasaka, bez iekšēja cenzu, bet ļoti pieklājīgi. Un es nevienu nekad nepazemoju, un kritizēt arī jāsaprot, ka bija mans darbs. Un arī komplementēt, ja es to jūtu, ka tas ir nepieciešams. Tāpēc, jā, es domāju, ka ļoti daudz mediju parūpējās par to, lai bišķiņ tādu tēlu radītu man, jo tas ir arī nepieciešams. Vajag par kaut ko rakstīt un vajag par kaut ko cepties. Jā, kopumā ir pēc tam ir citi mūziķi, ar kuriem es esmu runājis, un viņi vien, nu, teiksim, atzinīgi novērtēja tieši komentārus un teica, ka ir bijuši pa tēmu un bija pateicīgi par tādiem komentāriem, jā. Es arī uzskatu, ka tu ļoti labi tiki galā ar savu lomu. Paldies. Kā žūrijas loceklis tiešām likās, wow, viņš to pateica skaļi, malacis. Klau, es tev nevaru nepajautāt tavas domas par Samantas Tīnas Eirovīzijas dziesmu. Kā tev šķiet, kādas ir viņas iespējas šajā gadā? Zini, ļoti grūti ir kaut ko Eirovīzijā prognozēt tiešām, jo... lai cik tas dīvaini neskanātu, es līdz galam neesmu uztaustījis to Eirovīzijas formātu, kas ir īsti tā panākumu atslēga. Es nezinu, es godīgi pateikšu. Jāskatās uz to, teiksim, ja mēs runājam Samantas gadījumā, viņa kā skatuves mākslinieks ir ārkārtīgi profesionāls. Viņa ir ļoti foršs cilvēks, man ir bijis tas gods ar viņu arī strādāt pie vienas dziesmas. Es tiešām no savas puses vēlu viņai vislielāko veiksmi un panākumus. Bet kā tas izvērtīsies, es nezinu. Jo Eirovīzija ir... Es par Eirovīziju vienmēr saku divas lietas, kas ir jāsaprot. Pirmkārt, tas ir televīzijas šovs, un otrkārt, tas ir konkurss. Tomēr tie mākslinieki un dziesmu autori sacenšas savā starpā. Kā tu trāpīsi uz tā vakara auditorijas noskaņojumu, ir kaut kādā ziņā mistika un veiksme, kaut kādā ziņā arī sagatavošanās darbs, jo ir cilvēki, kas vairāk pirms tam izdara mājasdarbu promo ziņā, aktīvāk iesaistās kampaņojot, ja tas ir vārds. Jā, bet es nezinu, tas ir lielais nezināmais vienmēr. Tev patīk Samantas dziesma? Man liekas, ļoti profesionāli izstrādāt. Jā, ir ar efektu. Es domāju, ka vēlamies efekts ir panākts, jā. Tu esi dzirdējis tās atsauksmes, ka daži cilvēki uzskata, viņi tur, nezinu, sāta un slavē tajā klipā? Nu, es nevaru šo komentēt. Nu, vienmēr būs cilvēki, kuri gribēs atrast kaut ko, kā tur nav. Un sazvērstība teorija piekritēja ir tādi, nu... Es nezinu, vai ir jāga to komentēt, nu, teiksim, gan dziesma, lai arī popdziesma vai videoklips ir kaut kādā ziņā arī mākslas darbs, un tas ir tas, ko mākslinieks ir gribējis ielikt un pateikt. Es novērtēju profesionālo darbu, kas tur ir ielikts, un nu, pats galvenais, es domāju, lai Samantai netiek klāt tie toksiskie viedokļi. Nu, viņai tomēr jāsaglabā tāds kurs, ir, lai viņi maksimāli labi spētu noperformēt pašā konkursā. Nu šķiet, viņi tiks ar to galā? Nē, es esmu pārliecināts, ka viņi tiks galā, bet ja ir daudz negāciju, teiksim, medijos vai soctīklos, nu tas nevar tevi neietekmēt. Nu, tas tā ir, bet nu atkal publiskiem cilvēkiem ir kaut ar to jārēķinās. Nu, tāda ir tā mūsu profesija, ka tu esi vairāk izlikts kā uz dēlnes sabiedrības priekšā. Tā kā Samanta Tīna, mēs turam par tevi īkšķus, tev viss izdosies, lai tev veicās. Vai tu esi noklausījies pārējās Eirovīzijas dziesmas? Baigi maz. Es noklausījos daudz lielītos lietuviešus. Un man ārkārtīgi simpatizē Krievijas dalībniece šogad Eirovīzijā. Starp citu, Krievijā arī apšaubīja viņas to vispār izvēli, kāpēc tieši Maniža viņa sauc. Jā. Kāpēc tieši Maniža tika, jo daudziem likās, ka tā dziesma vispār nepiemērota, un kāpēc tieši viņa pārstāvēs? Nezinu, man liekas superīga dziesma, ārkārtīgi ne? Harizmātiska izpildītāja un vēstījums dziesmai. Un
Tur, manuprāt, tajā dziesmā ir forši sakausēts gan tāds krievu kultūras gēns plus mūsdienīgs ritms un pasniegšanas veids. Man ārkārtīgi patīk tā dziesma. Jā, tur var just arī to mentalitāti. Jā, bet viņa ir no Taģikistānas, ja es nemaldos. Jā. Nu, ir mazliet dienvidnieciskāks un forši. Man ārkārtīgi patīk tas gabals, jā. Tad Krievija un Lietuva tās valsts esi noklausījis? Es iespējams pa valsts galam vēl kaut ko esmu dzirdējis, bet tas ir tas, ko es esmu tā kārtīgi noklausījies un pievērstu tam uzmanību, jā. Man lietuviešiem patika iepriekšējā gada dziesma nevis šī. Tā viņa bija tāda, nezinu, vairāk man iekrita. Es neatceros pagājušā gada dziesmu. Es atceros Krievijas pagājušā gada dziesmu, kas bija tie Little Big. Jā, nu tos jau visi jā. Atceros. Jā, nezinu. Nu, atkal, no citas puses, dažreiz ir, manuprāt, veselīgi paskatīties uz Eiroviziju arī kā tikai uz TV šovu. Nu, tā ir izklaides pārraide. Varbūt nepievērst tam tādu, nepiešķirt tam pārāk lielu nozīmi. Tieši tā, izklaide. Nē, nu, forši, paskatīsimies. Tev ir savs projekts, Bandmaster. Jā. Kā tapa šis projekts? Un kā jums šobrīd sokās? Kā tapa? Grupai Bandmaster, es vienmēr saku, ir divas vēstures. Pirmā ir tā, ka Andis bija arī viens no maniem klases biedriem, ar ko es mācījos Franču licejā, ar ko mēs sākām interesēties par elektronisko mūziku. Viņam vienam no pirmajiem bija dators mūsu klasē, un tad mēs kurioza rezultātā tikām pie pirātiskajām mūzikas programmām un sākām mēģināt kaut ko darīt. Ar viņu mēs sanāk producējām mūziku, un toreiz centāmies producēt, jau no 90. Gada beigām. Un tad, ap 14. Vai 13. Gadu, mēs turpinājām taisīt kaut kādus bītus. Mums pirms tam bija projekts, kas saucās Bandmasters Flight. Mēs izdevām vairāk tādu elektroniskāku house mūziku. Mums bija arī dažādas relīzes 2000. Vidū uz Bogdana Tarana, arī vietējā leģendārā DJ labela Amber Muse. Tad mēs arī remixus visādus izdevām arī Anglijā. Un tad 13. 14. Gads, tas ir arī kurios. Es biju nospēlējis savu DJ setu Valmierā, un man dzīvoja viena paziņa, kas tātad Zelmas māsa Magda. Un viņa Zelma ir viņa. Zelma ir viņa, jā, mūsu dziedātāja, mūsu vokālisti un dziesmu tekstu autori. Un Zelmas māsa tātad parasti aicināja, viņiem pati strādāja pulkvedī. Agrāk bija tāds klubs pulkvedī. Es zinu, pulkvedis leģendāra vieta. Jā. Un parasti visi tie dīdžeji un pulkvedis personāls arī bija ļoti draudzīgi. Un viņa dzīvoja tātad Beverīnā, kur ir viņiem siltumnīca, viņa ģimenei pieder. Un viņi parasti aicināja mūs pie sevis, kad mēs bijām Valmierā nospēlējuši dīdžejs, uz afterīšiem un, nu, palikt pa nakti, nu, vienkārši patusēt. Un, jā, un tad pēc viena šāda DJ seta mēs aizbraucām pie viņiem, pie Jēgeru dzimtas uz siltumnīcu. Afterpārtīs kā afterpārtīs, kādi 6-7 no rīta jau. Un tajā brīdī ienāca mājā divas meitenes. Un Magda sāka runāt ar Zelmu, es vēl viņu nepazinu. Un prasa, nu kā jums šodien gāja? Un Zelma saka, nu neko forši spēlējām Rīgā, tur zielas dziedājām, nu kaut ko nopelnījām. Un es tā, rīts jau agars pēc nakts, un es tā, o, tu dziedi? Viņa tā, nu jā. Un tad es droši vien biju ļoti drosmīgs tā rīta iespēdā. Es saku, klasies, man ir kaut kādi bīti uz datora, iedzied man kaut ko. Un tad viņi kaut ko sakautrējās un pazuda no mūsu tusiņa. Citraizim. Bet pēc 20 minūtēm atnāca atpakaļ un teica, nu labi. Lai iet. Un tad mēs manā datorā bez normālas aparatūras, iedomājies vienkārši laptop spīkeros, iedziedājām kaut ko Zelma, iedziedāja demo. Un tad
Jā, kaut kad vēlāk mēs vienkārši sadraudzējāmies. Un sākumā vēl bija tā doma, ka varbūt mēs viņu uzaicināsim kā viesmākslinieci uz kādu mūsu dziesmu. Mēs sākām strādāt pie vienas dziesmas. Un pēc tam mēs vienu vakaru ar Andi sēdējām un domājām, hei, ja varbūt paņemam Zelmu štatā. Un mēs viņai piedāvājām, viņa teica, jā. Un tad mēs sākām rakstīt kopā dziesmas. Un tad tie pirmie trīs gadi bija nu, tāds baigais uzrāviens. Baigi daudz ko saradījām, izbraukājām, arī ļoti daudz koncertus sniedzām arī ārzemēs. Kāda bija atsaucība ārzemēs? Pārsvarā laba. Mēs droši vien tajā laikā tik labi vēl neorientējāmies mūzikas menedžmentā un mārketinga pusē. Mazliet ar tādu ideālistisku domāšanu braucām uz dažādiem festivāliem un ir tā saucamie showcase festivāli arī, kur tev jāatrādās. Nu, tas ir tāds tā, es to saucu par muzikālajiem gadatirgiem, kur tev ir apmēram 100 grupas, katrai ir, iedomājies, tev ir pilsēta, pilsētā katrā krogā bezmaz vai notiek katru vakaru, trīs vakars pēc kārtas, pa trim, četriem koncertiem. Un katru spēlē cita grupa. Un tad tur ir industrijas profesionāļi un tad viņi nāk un skatās un vērtē, jā. Atsauksmes bija labas, bet jā, es domāju, tieši to menedžmenta pusi mēs varbūt tajā brīdī tik labi vēl neapzinājāmies, un tas patraucēja mums tā nopietnāk aizķerties tajā brīdī, bet pēc tam bija tā pat labi panākumi ar dziesmu About You, mūsu Spotify paņēma vienā savā lielajā playlistē, un Latvijā mēs vairāk, 3 gadus pēc kārtas, manuprāt, spēlējām visos festivālos un ar katru gadu jau labākos laikos un auditorija bija ar katru gadu lielākā. Un tad mēs vienā brīdī paņēmām vienkārši radošo pauzi, jo mēs bijām intensīvi strādājuši un droši vien bija jāatpūšas gan vienam no otra, gan arī bija, protams, vēlme. Mēs katrs no mums trim esam arī personības. Bija kaut kādas solo lietas jārealizē, bet tā pirms pāris gadiem sanācām atpakaļ, sākām rakstīt jaunas dziesmas, izdevām pagājušajā gadā vienu jaunu dziesmu, gribējām vēl izdot, bet Covid un visas pārējās tā kā tos plānus mazliet ietekmēja. Un tad vispār radošiem tas bija tāds mazliet nomācošs periods, bet mums ir sarakstītas daudz dziesmas, kas arī glabojas mūsu cietajos diskos, tikai jāsaņemas un jārealizē, jāizdod, jā. Es tā arī to novēlu, lai viss notiek. Jo man ļoti pat, es pirmo reizi par Bandmasteru uzzināju 2016. Gadā tieši Supernovā, kad jūs uzstājāties un likās, wow, jā, jo Google. Tā kā respekts. Paldies. Jā, toreiz, kad mums uzaicināja kā viesus arī Supernovā, tas arī savā ziņā bija pagrieziena punkts plašākajai publikai, jo toreiz bija no šova producentiem tā doma, ka finālā, tad, kad ir jau maz performances no konkursantiem, tad žūrijas pārstāvi var ar saviem priekšnosumiem uzstāties. Nu, un toreiz, es atceros, bija Prāta vētra, un arī Dons un Inters ir uzstājies, un arī man, kā žūrijas pārstāvi, tika dot šī iespēja, un es teicu, hei, rekur. Aiziet. Un jā, toreiz bija ļoti pozitīvas atsauksmes, jā. Klāva, kas ir jūsu videoklipu ideja autors? Jūs paši to izdomājat, viņš ir tāds konkrēts cilvēks? Mums ir tādi nopietni videoklipi, ja es nemaldos, tikai divi. Divi, jā. Ar aļā baseins un vīrietis ar kāpostu. Vīrietis ar kāpostu, jā. Vīrietis ar kāpostu, Are You Happy, tā ir pilnīga Jāņa Jākapsona. Arī savulaik bija DJs, joprojām ir DJs, Upfade, un arī prasmīgs ļoti video cilvēks. Tā ir absolūti viņa vīzija, tur viņam iedevām dziesmu. Viņš teica, ka viņš grib uzfilmēt video, mēs teicām, super. Mēs pretī saņēmām gatavu video. Ļoti patika, šķita, ka iet kopā labi ar mūsu muzonu. Un Get Live bija ļoti nopietns darbs pie tā video bija. Un tur režisori un idejas autori bija Adriāna Roze, arī zināma latviešu režisore, sadarbībā arī ar dejotājiem. Un tur tika izstrādāta tā horeogrāfija, klipa režija, bet tur viss bija kā vajag. Filmēšanas laukums ar gaismām operatoriem un
visiem iesaistītajiem. Un tas videoklips guva panākumus arī kino festivālos. Jā. Wow! Jā, jā, tas tika atzīts kaut kur, es aizmirstu vienā Latviju Amerikas valstī par labāko mūzikas, dejas mūzikas video laikam. Mums vispār kaut kā ļoti interesanti, ja paskatās mūsu auditoriju Latviju Amerikā, mūsu mīl, tur Meksikā mūs klausās, un tad tur bija kaut kādi, es jau aizmirstu ne kolumbiešu, bet blogeri, kas ir rakstījuši par mūsu mūziku, ļoti interesanti, un tanī festivālā arī tur bija, jā, atzinība. Un tad tur bija nominācijas arī pie mums Zelta mikrofonā, Baltijas filmu festivālā, tam videoklipam. Nu, tas tika tāds, tas bija tāds nopietnais darbs, jā. Klau, un tad pēc pandēmijas uz Meksiku jālaiž par koncertiem? Meksikā, starp citu, tieši šāda veida elektroniskā mūzika tiešām ir ļoti augstā cieņā. Tie mākslinieki, ko mēs klausāmies un no kā mēs iedvesmojamies, The Chemical Brothers vai Royksop vai Fatboy Slim. Ja jūs paskatāties Spotify'ā, kuru viņus visvairāk klausās, tad, manuprāt, Chemical Brothers klausās Meksikā vairāk nekā viņu dzimtajā Lielbritānijā. Un tur brauc, jā, daudz elektroniskās mūzikas mākslinieku uzstāties. Kaut kas viņiem patīk tanī mūzikā. Es varu tikai novēlēt arī turpmāk foršus klipus un lieliskus koncertus tur, Meksikā. Tu esi Universal Music Group Latvijā, A&R cilvēks, kurš atbild par māksliniekiem un repertuāru. Tieši tā. Kā notiek tas tavs darbiņš? Kā tas notika pirms pandēmijas? Tu pats meklēji šos jaunos mākslinieks, tu gāji uz koncertiem, es pieļauju. Negāji uz koncertiem, meklēji internetā? Redzi, es pirms tam strādāju par mūzikas redaktoru Latvijas Radio 5, 5 LV. Ņemot vērā, ka mūzikas redaktora darbs ir apstrādāt visu ienākošo mūziku, kas ir saistīta gan ar vietējiem, gan ar ārzemju māksliniekiem. Var teikt, ka es diezgan labi biju informēts par situāciju vietējā mūzikā. Šobrīd varbūt ne tik daudz, bet uz to brīdi diezgan. Un tajā brīdī, kad es jau biju domās prom no radio, mani uzrunāja Universal, palūdza jautāju, vai tev nebūtu interesanti. Jo es biju pirms tam radoši ar Patrišu strādājis pie viņas pirmā albuma. Un saka, hei, mums vajag jaunu cilvēku tīmā, un pamazām tiku iesūkts viņu komandā ar vien vairāk. Un tad bija arī, zinā, nu, tas nav arī baigais noslēpums. Teiksim, Universal strādā divos virzienos žanriski. Tā ir popmūzika un hiphops šeit lokāli. Jo mēs esam uz lielās pasaules kārtas diezgan mazs tirgus. Mums, lai arī kā mums gribētos varbūt kaut kādu indiju vai kaut kādu elektronisko mūziku arī parakstīt un izdot, tam šobrīd lokāli nebūs tik liela auditorija. Mums ir uzdevums attīstīt tieši vietējo tirgu. Un, teiksim, hiphops un popmūzika šobrīd ir tas, ko publika visvairāk novērtē. Tajos virzienos es arī skatījos, godīgi sakot, un pirmie, ko es gribēju lenkt, bija Singapūras Satīns. Mums ļoti labi saslēdzās tajā brīdī, jo viņa bija tikko... Viņa bija liels hits Piedzini mani. Viņa bija nosvinējuši 4 gadus savas pastāvēšanas, un pēc tam man Jānis Krīvēns atzinās, ka viņa bija arī tādā pārdomu posmā, kas tālāk. Un mana uzrunāšana viņiem bija arī kā tāds, nu, īstais notikums īstajā brīdī. Dieva svētība. Un jā, mēs satikāmies un noslēdzām ar viņu sadarbības līgumu un sākām strādāt pie viņu dziesmām. Līdz šim 3 singli ir izdoti un šogad būs viņiem albums. Manuprāt, ļoti veiksmīgi. Pēc tam... Rolands, jo Rolands, manuprāt, bija viens no tiem hip-hop māksliniekiem, kas Rolands Čētā. Rolands Čē. Kuram mūsuprāt vajadzētu daudz lielāku, kā lai pasaka, starmešu gaismu uz viņu raidīt, jo viņš ir ārkārtīgi talentīgs. Ar viņu vienojamies par sadarbību. Tad Aminat. Jā,
paņēmām pie sevis. Un pavisam nesen salīdzinoši arī ar Prusaku sarunājām sadarbību. Un, jā, tas ir bijis mans darbs, teiksim, ar viņiem runāt par šo, piedāvāt šo. Un tad, kad viņi piekrīt, tad mēs jau domājam tālāk strateģiski, ko mēs darīsim. Repertuāru. Jā, jā, jā. Nu, tas nozīmē, ka mēs kopīgi lemjam, kādas dziesmas mēs izdosim, kad video konceptus, tos pašus relīžu konceptus. Un pēdējā Zelta mikrofonā, piemēram, visi mūsu videoklipi tika nominēti. Uhu! Bija Satīns, Rolands un Aminat. Principā visi videoklipi, ko mēs aizvadītajā gadā uzfilmējām, tika nominēti. Līdz ar to tas ir tāds arī komandas darbs, kur tev lielā ierakstu kompānija var palīdzēt māksliniekam. Ja mākslinieks jūt, ka viņam šāda palīdzība ir nepieciešama, tad mēs ejam kopā un strādājam pie tā. Vai tavā redzeslokā vēl ir kādi jaunie talanti, kuri drīz pievienosies? Varētu pievienoties? Atbilde ir jā, bet es, protams, nedrīkst teikt, nu, kuri. Nē, nu, labi, ka mēs zinām, ka būs. Mums ir jāgaida. Nav teikts. Mākslinieks var arī nepiekrist. Pareizi. Ir bijis tā, kā atsaka? Mm. Ka jūs satiekaties, jūs izrunājat, un mākslinieks pasaka, nu, nebūs. Nē, nē. Vai vispār būtu vēl ir procesā? Mēs esam viennozīmīgi ar daudziem runājuši. Jā, jā, ir bijis. Es neteikšu, protams, kurš, bet ne visiem arī vietējiem māksliniekiem ir nepieciešams labels, runājot terminos, nu, ierakstu kompāniju. Tāpēc, ka daži mākslinieki jūt sevi šo te neatkarīgo ceļu, ka viņi daudz vairāk var panākt arī šādā te indie ceļā, un nevienu brīdi nenosodu, tikai vēlu veiksmi. Nu, teiksim, ja tu sadarbojies ar ierakstu kompāniju, tas ir arī kā tāds, nu, tā ir tāda kā biznesa partnerība. Tur ir jābūt vēlmei no abām pusēm. Un nevienu nespiežam, protams, nevienu brīdi. Piedāvājums ir, pieklājīgi atsaka un jā. Lielisks darbs tev ir man jāatzīst. Jā. Tātad, nē, nu, ir savi izaicinājumi savā darbā, bet man ir liels gods un privilēģija strādāt ar šiem māksliniekiem. Protams, tas ir ārkārtīgi forši. Mūzika, mūzika, mūzika. Ko tu dari ārpus mūzikas? Ar ko tev patīk nodarboties? Ai, nu tagad es esmu palaidies, bet man patīk sportot. Kā jau es pirms tam teicu, šautāt Sportlandam arī par to, ka pagājušajā gadā atbalstīja mani manā dzīves otrajā pusmaratonā, ko es skrēju Maltā. Sportlands man uzdāvināja skriešanas botas. Jā, man patīk garo distanču skriešana. Tad es sāku aizrauties ar šosejas riteņbraukšanu. Kaut kā interesanti tādi izturības sporta veidi, kas ir tādi varbūt pat meditatīvie, tie mani uzrunāja vairāk. Bet tad es, diemžēl, pagājušajā gadā nokritu no riteņa, salauz roku, un tad man visa vasara bija izčakarēta, principā ar salauz roku. Un pēc tam ieiet ritmā atpakaļ ir bijis diezgan pagrūti. Nu, tagad ar pavasaru sākām braukt ar ričukiem vairāk, bet esmu palaidies, jāsaka. Bet ir cits sports, kas man ir uzrunājis pandēmijas laikā, un tas ir šahs, un ar šahu mēs, jā, ir arī tas pats Dons ļoti daudz spēlē, mēs arī pret viņu spēlējam ļoti daudz mačus, un arī, es zinu, citi mūziķi, Renārs Kalpers arī liels šahists, ar viņu esam pāris partijas izspēlējuši, tā ka tas ir pandēmijas sports absolūti, jā. Paldies pandēmijai. Jā, nu. Vai tu esi laimīgs cilvēks? Kopumā, jā. Forši! Ļoti filozofisks jautājums, bet jā, protams. Nu, lielos vilcienos es daru to, ko man patīk. Man ir forši cilvēki apkārt. Dzīve nav rožu lauks un, protams, tev ir jāsaskaras ar dažādām lietām, gan ikdienā, gan arī ilgtermiņā, bet kopumā nesūdzos. Viss forši. Vai tev ir kāds novēlējums jaunajiem māksliniekiem, jaunajiem mūziķiem par, nezinu, ievirzīt viņus, lai viņi turpina darīt to, ko viņi dara, nepadodas? Tu jau novēlēji. Jā, ir svarīgi nepadoties, jo redzi, radošiem cilvēkiem arī bieži esmu teicis, ka
novērtējums ir svarīgs, un tas iespējams nenāks uzreiz. Tas ir jābūt ļoti pacietīgam, jo, ja tu saglabā vīziju un tiešām to dari no sirds, ar tādu iekšēju dzinuli, kaut kā pasaule tā ir iekārtota, ka agri vai vēlu tu atradīsi savu klausītāju, ar ko tu spēsi konektēt. Visiem māksliniekiem tā ir. Varbūt agrāk tas bija sarežģītāk, mēs zinām, ka ir daudz mākslinieki vai mūziķi vai komponisti, kas ir atzīti tikai pēc nāmas, bet tajā laikā nebija Instagrams. Mūsdienās informācija plūst ļoti ātri. Es teiktu, ka jaunajiem mūziķiem ir ārkārtīgi svarīgi būt pacietīgiem un arī turpināt izkopt savas zināšanas un prasmes un varbūt ne tikai savā radošajā virzienā, bet arī mazliet saprast, kā pasaule strādā arī, teiksim, no tās puses, kas ir vairāk saistīts ar marketingu, ar menedžmentu, jo es pats savulaik 18-gadīgs ideālists domāju, ka man atliek tikai būt baigi foršam dīdžejam un viss notiks. Tā nenotiek, tā ir absolūti romantizēšana un idealizēšana. Ir jābūt atvērtam pasaulē, draudzīgam cilvēkam, un ir jābūt ārkārtīgi labam tajā, ko tu dari. Tā ka jāslīpē šīs lietas, un pēc tam panākumi neizpaliks. Tā kā, dargie draugi, ņemiet vērā. Neko, DJ Rud, es tev saku lielu paldies, ka tu atnāci pie mums ciemos, ka tu pastāstīji par savu dzīves stāstu, padalījies pieredzē, bija ļoti interesanti. Nu, novēlēsim tev veiksmi. Paldies par ļoti interesanto interviju un paldies par labu vēlējumiem jums tāpat. Un mēs ar jums tiekamies nākamajos Sportland podcastos. Čau! Sportland, Be First Podcast.